Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs būs Liepājas kā Eiropas kultūras galvaspilsētas 2027 patrons. To paziņoja šorīt, kad prezidents savā kārtējā reģionālajā vizītē ieradās Liepājā. Turpina Argots Pakauns no TV Kurzeme. Uzņemoties patronāžu, prezidenta pienākums būs reklamēt gan Liepāju, gan visu Kurzemi, tādējādi iedvesmojot Latviju un visu Eiropu. Viens no komandas, kas dara visu, lai Liepāja kā Eiropas kultūras galvaspilsēta ir atpazīstama gan Latvijā, gan ārpus tās robežām. Pilnīgi skaidrs, ka arī bez praktiska valsts atbalsta šeit neiztikt un arī būt zināmā mērā tādam pozitīvam lobijam gan parlamentā, gan valdībā. Eiropas kultūras galvaspilsētas 2027. Gadā projekta īstenotājs norāda, ka šāds solis pozitīvi ietekmēs pilsētas atpazīstamību, gan arī paaugstinās projekta māksliniecisko līmeni. Tas, ko mēs redzam, kādā veidā prezidents noteikti varētu iesaistīties, ir stiprināt šo te titulu nacionālā mērogā ar nacionāla mēroga partneriem un arī noteikti starptautiskajā arēnā. Viņam ir plaša noteikti kontaktu loks. Neformālas sarunas par to, kad projekta komanda pirmoreiz varētu ierasties Rīgas pilī apspriest patronāžas praktisko pusi, sākās jau šodien. Liepāja kā kultūras galvaspilsēta turpmāko 4 gadu laikā piedāvās aptuveni 200 dažādu kultūras pasākumu, no kuriem spilgtākie un apjomīgākie solās būt 2027. Gadā. Argots Pakauns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.